Re! Viss ēters ir te! Pēc renovācijas un pārbūves vecrīgā konvencētā apmeklētājs gaida Rīgas porcelāna muzejs, kam šogad starp citu aprit 20 gadu. Muzejs, kas mājo 300 gadus senajos vecrīgas pagrabos, tagad atrodas arī pirmajā stāvā. Un tagad pirmā stāva līmenī tapusi jauna ieeja un telpas ar radošajiem darbam. Stāsta Ilze Stranga. Pēc porcelāna muzeja renovācijas un pārbūves tagad pirmā stāva līmenī ir plaša un moderna priekštelpa ar kasi un suvenīru vitrīnas. Bet skatlogi rosina aplūkot jauno izstādi. Atklāšanas laikā tā sāks ar Ineses Brands personāla izstādi un ekspozīcija turpinās tālāk pagrabstāvā. Projekts prasīja apmēram 2 gadus. Gadu apmēram bija projektēšana un gadu noritēja būvdarbi. Un visu telpu iekārtošanu. Līdz ar to mums pašiem arī ir ļoti liels prieks par to, ka mēs beidzot šeit esam. Muzejam šobrīd ir arī jauna korporatīvā identitāte. Korporatīvās krāsas, tas ir baltā krāsa un kobalt zilā, kas ir klasisks un ideāls porcelāna salikums. Un tas ir tas jaunais, ko mēs liekam blakus tam antikvārajam. Jaunā radošā telpa aicina ikvienu, kas vien vēlas izmēģināt savu talantu porcelāna apgleznošanā. Un garām gājēji no ārpuses var ielūkoties procesā un pievienoties. Šis te mums ir Jūlija Madernieka, tāds izstrādāts speciāls suvenīru līnija porcelāna muzejam. Krūzītes ar šiem te dekoliem pēc Jūlija Madernieka un arī būs ar apakstasītēm. Mums ir arī jauna krāsnica, lielāka un šajā gadījumā krāsnis kalpo arī kā eksponāts. Un arī kā darbarīgs, jo pēc tam, kad apmeklētājs šeit apglezno baltos traukus, tad mēs viņus apdedzinām. Unikālo porcelāna mākslas kolekciju no 19. Gadsimta vidus sāka komplektēt padomu laikā. 70. Gados, kad Rīgas porcelāna rūpnīcas paspārnē izveidojās muzejs. Katrs priekšmets tie ir ar vēstures pieskāriem, tāpat kā muzeja vēsturiskās ēkas pagrabstāvs. Tie paši mākslinieki, kas rūpnīcā strādāja pie tiržējumam, varbūt vienkāršotām formām, kuras viegli ražot, un dekoriem, kurus var viegli vairākkārtīgi atkārtot, viņi radīja arī savus unikālos darbus priekš izstādēm, kas ir burtiski roku darbs un dažkārt dažos tikai eksemplāros. Un tad ekspozīcijas noslēgumā jau ir tāds kā pārējais laiks, kad rūpnīca vairs nav 80. 90. Gadi. Mainīga ekspozīcijas daļa, kurā mēs cenšamies aktuālas laikmatīgās keramikas tendences atspūgļot. Arī Ineses Brands personāla izstāde reciklējot RPR, Rīgas porcelāna rūpnīcu ir tilts ar pagātni. Dekoli ir padomu laika 60. 70. Gadu autoru darbi. Viņi izmanto šo šajā laikā, tādā veidā tā kā veidojot dialogu ar šo kultūras mantojumu, ieliekot to savos aktuālajos darbos. Renovētais un pārbūvētais Rīgas porcelāna muzejs atrodas vecrīgā, konvencētā, un tagad gaida apmeklētājus. Ilze Stranga, Kristaps Domrovskis, Latvijas televīzija.